kolektīvi, kā kolektīvā 20 bērniem. Plus vēl mums ir lieldējotāji, plus vēl mums ir kuristi, un viņiem tautas tēta labājās 3 kvadrātmetru novirtavā. Mums bija uzbūvētas skaidrs un plus centrs, bet nav piemžāk tēta novirtavs. Vai šis jautājums kaut kā tiks risināts nākamajā gadā? Jo jūs ieguldat naudu tēkos, ļoti skaisti, paldies, bet viņi īsti nav kur labāk. Paldies, un nezinu, kas ir atbildēt jautājums. Šo jautājumu. Tik tiešām tā ir taisnība, ka šādu telpu, tieši tā saimniecības telpu praktiski nav šeit kultūras centrā, tad tēta glabājas visur, bet saimniecības daļas vadītājas kabinetā glabājas bieži vien. Tā ir liela problēma. Protams, es saprotu, ka kultūras centra vadītāja ir iesniegusi arī tāmi. Tāmi pa blakus koridoru, jā. Jā, es nezinu, ka tad pakomentēju, koridoru gan nav īpaši saistības ar tērpiem, bet... Nē, tu atbrīvosies. Jā, bet tā ir problēma, šobrīd mēs viņu risinām, mēs vienkārši ir iespēja augšā, un mēs esam runājuši par visām. Mēs domājam, būt nākamā darba budžetā deputāti būs tik labi. Ļoti paldies par jautājumu. Jā, akceptēs. Akceptēs. Vienkārši iespējas. Jā, ir. Ir priekšlikumi skatiem, ko tādēļ. Jā, nodalījumam, visu to izviet. Tā ir liela taisna, tā ir liela problēma mums šīm sakarā. Es domāju, tad, kad skola rekonstruēsies, droši vien, ka mēs mēģināsim atrast šīs telpas vēl skolas daļā. Jo skola rekonstruēsies, un tur telpu būs diezgan daudz, un arī tur mēs varbūt atradīsim kaut ko, meklēsim šādas iespējas sadarboties. Visi pozitīvi un mērstis veselīgi. Man ir jautājums par ceļiem. Pēc kāda principa tiks izvērtēt nākamā gadā ceļi, kuri tiks uzlabot? Ļoti labi sakārtot Slinglauču tālāku uz pāru, pēc lēmniekiem ceļš, bet kā tiks bitenieki viens posms aiz līdz sēliešiem laikam puslīdz namās un tālāk, jo tas segums ir diezgan nošķūrēts un paliek jau lietainā laikā lielu dubu. Un joprojām jautājums aktuāls par grāviem, ka toreiz tika ar visām saknēm izrauti, stumbri atstāti grāvī, piedzem saknes. Kā tik stīrīt šie grāvi? Saistībā ar nākošā budžeta sastādīšanu ir jāveic apsekošana. Konkrēti ir jāsaprot, ja kuriem ceļiem varētu iestrādāt, kuriem varētu rast līdzekļus ceļu seguma atjaunošanā, kā arī tīra saistībā ar grāvi tīrīšanu. Jo šogad kurā gadījumā grāvi paši kā tādi netika tīrīti, bet es arī pilnīgi piekrītu, ka šiem jautājumiem ir jādomā, kā viņas iztīrīt, sākot ar rūmistiešanām, jo bija doma tāda, ka atrast tīri uzņēmējus, kuri būtu gatavi šos grāvis tīrīt, lai materiālus paņemtu priekš šķeldām, bet, kā saprotu, šis nebija izdevies, jo tie kokmateriāli, kas atrodās tenī grāvjos, tie, kas sagatavo šķeldes, nav patreiz tik nav interesanti. Tā kā šī grāva tīrīšana tāda veida šogad nesanāks. Tā kā ir tas jautājums jādomā arī uz nākošu gadu. Varbūt es piebildīšu šajā sakarā, jūs tiešām jāraksta ir iesniegums tagad. Jo uz ceļiem, kā jau te iepriekš minēja, arī Eiropa izdala naudu, 330 tūkstoši eiro, kas ir robuši nauda, tā kā iedota nauda, virtuālā nauda. Un šo 330 tūkstoši mēs te reitiem varētu salabot, uzlabot 10 km apmēram,
nu tā vidē tas rūt vairāk, bet tas tur jāskatās kādā stāvoklī tie ceļi. Un arī jums, kā saka, jāraksta iesniegums, jo būs arī, kā saka, varbūt arī var atrast kādus parakstus, ja kādi uzņēmēji, zemnieki, jo tā būs jau prioritāte šiem mērķiem. Sabies, tas ir autobus, skola un autobus laikam vairs nekusē. Tas arī viena no tām prioritātēm, bet katrā gadījumā nākošu nedēļu, man liekas, 25. Būs tāda publiska apspriešana par ceļiem. Man liekas, 25. Jā, pulkstenis 5. Viena no attīstības daļas, te nav neviens. Tas ir internetā iekšā ir pieliksies un jādarbojas šīm lietām. Nu, aktīvē kāds jādarbojas. Paldies, paldies. Neiet autobus, ka nav bērni vai kā? Nav bērni. Tas ir vēl mēri atveikušies, tā kā? Vēl mēri precīzēt autobus, iet vienreiz vienā no rīta, vēl mēri nevēt savu bērnu paši. Bet autobus iet tā apšu pa lielveicēju. Un pēcpusdienā viņš iet. Viņš iet vienreiz dienā viņš iet. Pēcpusdienā vēl mēri ir daudz mājās autobus. Tad viņš iet. Bet tāpēc vajag uzstāvāt visu šo informāciju un iesniem pašvaldību. Galvas zemnieks ir dabūt. Es mazliet gribu nepēc uz Valdes Šīrana teiktajām par grūmu tīrīšanu, kā jūs dzirdējāt, kad viņi ierosinām šobrīd ir šī gada budžetā, ja pareizi tagad nākšā gada budžetā mēģināt ieplānot atrast līdzekļus, lai šos darbus izdarītu, jo, kā viņš tikko minēja, nav atrast uzņēmējs, kas to izdarītu par atbilstošu samaksu, vēl ir klāta, atomā valda, tā ir meli. Kā mēs visi deputāti, kuri tajā laikā bija, un es ticamāk, ka pats šeit dzirdējuši 4 gadus apakaļ uzņēmējs piedāvāja tīrīšos grāvis pa 20 eiro kilometrā, kas, kā mēs saprotam, ir vienkārši simbolisks samaks, jo pavēlēt pašvaldību nevarētot ir jābūt kaut kādā darba līgumā. Un, diemžēl, dēļ mūsu deputātu politiskajām spēlēm, šim uzņēmējiem pa 20 eiro kilometru neļauj tīri, tā viņi arī stāv neko. Tāds ir, kas atbūt dažu. Komentārs ir bijau divi vārti jau paraksti. Silva Gersta vārts par to ceļu jau paraksts un iesniegums eksistē. Jā, atbilde neatnāca man, jā. Tieši pa ceļiem jau bija visi kaimiņi savākti, visi, kas dzīvo, ir jau iesniegti, bet atbilde mēs nedabūjām mēnešu laikā, jā. Tā kaimiņiem teica arī patiešām, tur tas ceļš tālāk ir, tas jau nav ceļš, tas ir putekļi, un tur īstenā biekšā nekāda šķemba nekā nav, ja? Tas tā kā, vai nu tu brauc pa lauku, vai tu brauc pa baltām smiltīm, ja? Tas būtu viens. Tad man deputātiem būtu tāds jautājums, ko mēs darīsim ar upes, kā teikt, krastiem, kur dzīvo bērni. Tā kā viņi bija mazākā daudzumā, nu neko varēja paciest, bet jāsāk ābelītes graust, ja? Un viena vecā gultne tieši pretī upes sužu mājā, kur ir saliņa un tajā pusē, tur ir vecā gultne aiztaisīta ciet, nu man bija uzbildēts, bet dimžēl nav līdz, ja? Veselu metru virs upes līmeņa un tur ūdens vispārībā nav. Turpat principā cilvēkam viņu, kā saka, iztīrītu tos to visu, to viņu sabūvēto dambi, ja, tas nav iespējams, ja. Tā ir viena problēma, tad būtu otra tieši, es tā, ātri, ja. Ropašu centrā patiešām mums ir ļoti tumšs. Veikalos ir tās gaismīs, bet, kad tu iebrauc tajā laukumiņā, nu, tur darētu vēl kāda maza spuldzīte. Kā jūs domājat? Es domāju, ka nodarētu, jo patiešām tas pats centrs mums ir tik maz. Tad minējāt par tiem, mašīnas patiešām cita brauc ļoti ātri cauri, ja? Un ir tie negadījumi. Nu, svetofors tur it kā nedarētu, bet varbūt mūsu pasvaldība vienkārši var arī piepelnīties, nu, teiksim tā, tie, kas ļoti ātri brauc, ja? Jo svetofori likt, nu, es nezinu, nu, tas jau būtu kaut kā, mēs neesam tik ļoti apdzīvoti. Nu, vēl viens jautājums, bēgļi. Tas būs atsevišķi, jā? Tā, tumšā. Jā, un liels paldies patiešām visiem, kas bija iesaistīti, jo 800 gadi ropažiem, tas bija patieši ļoti fantastisks, ļoti skaists pasākums.
Tā būtu viss tā. Sāksim lēnāk ar bebriem. Ar bebriem. Par teikšu kā, nu, tas ir medinieku atbildībā, bet mums pie pašvaldības ir nodibināta arī komisija. Tā kā rakstiet iesniegumu un noteikti komisija izvērties un pieņems mērus, kuram kolektīvam vai biedrībai, kurai ir apsaimniekošanā, tad viņiem liks ar šiem bebriem tikt galā. Tā iesniegumu būs. Tas mēs to taisīt. Jūs ko? Ādiņas, kā žokas šūtiem kopažos meitenēm? Nu, bērniem vismaz vismaz. Gais rūpniecība tā. Arī. Varbūt nedaudz par tiem luksusforiem. Tur īstenām ir dažādi. Tas tikai, nu, es saku, luksusfors, tas nav domāts. Tāds luksusfors, tur dažādi savādāk risināja. Nav tieši laikiem, ka kungs, viņš skaidri, viņš izstāstīja to sistēmu, kā ir domāts tur ieviest. Vai tas izdosies, man grūti teikt. Bet, kas saistā par bēgļu, tad tiešām es šeit nepieskāros pašā sākumā. Es domāju, vai jūs interesē vai neinteresē tie bēgļu jautājumi. Bet es saprotu, kā arī jums interesē bēgļu jautājumi. Nu tādu spēku taču vajag, nu tik tev paši. Ir jāsaka, ir jāsaka dotā brīdī, mēs ļoti nopietni strādājam pašvaldību. Piedalāmies visās sanāksmēs, kur ir republikā, bijām sēsis, bijām Jākapilī, jo šī problēma attiecas gan īstās visu Latviju. Un vecumniekus jau vēl arī biju vienreiz arī uz debatēm un uz aicinām valdības pārstāvus pārējos. Un situācija tāda, ka valdība, jāpasaka atklāt, domā par īstermību. Viņi ir pieņemuši lēmumu, izdevījuši gan 15 miljonus, un šie 15 miljoni ir īstermiņa projekts. Īstermiņa plāns diviem gadiem uzņem 531 bēgli, kuriem nodrošināt nu, līdz divu gadiem. Ik pēc trīs mēnešiem valdība ir ļoti optimistiski domā, ka tas bēglis trīs mēnešus iemācīsies latviski runāt, nu, vai arī tu nu, varēs runāt, varēs komunicēt teiksim, ar vietējiem iedzīvotājiem. Un pēc trim mēnešiem līdz gadam viņš atradīs dzīvesvietu, pats viņš atradīs dzīvesvietu un darbu. Protams, viņiem būs tur mentori pielikti, sociālai darbinieki, un tā nauda arī aiziet. Jo mentori un sociālai darbinieki būs diezgan daudz viņiem, medicīnas kāprūpē un vēl šis tas tur nāk klāt. Bet kas būs pēc pusotra gada? Tas ir pēc divu gadiem. Tie būs pašvaldību klienti, pašvaldību. Viņš ir divās meitenes apliksies. Jā, tie būs pašvaldību. Un kā jūs ziniet, tev tas arī rakstīts presē, šie bēgļi vairs nevarēs aizbraukt uz Eiropu. Viņi nevarēs izbraukt. Tie būs mūsu 531. Ja iepriekš šie bēgļi, kurus noķēra, pieķēra uz robežu savāca, tad viņi ātri kaut ko pasūt, aizbraukt prom uz Eiropu. Bet šie bēgļi tiks reģistrēti. Nu, teiksim, Latvijas teritorija vai kā viņam iedodas personas kosturi tāds, un viņiem būs problēmas izbraukt tālāk, un sūtīs atpakaļ. Protams, varbūt tādās Eiropas valsts varbūt uzņems, bet īstenībā vācieši jau pieņēma lēmumu, sūtīs noteiktā pusē, atpakaļ jā, izbrauks no Latvijas. Droši vien, ka tas tāds ķēdes reakcija būs. It kā robežiem mums nebūtu jāsatraucas, bet tajā pašā laikā, nu, mūsu budžetā, mēs kā deputātiem, mums jāsatraucas, jo mums aizies liela nauda no budžeta. Jo šī brīdī valdība nav pieņems nevienu lēmumu, kas notiks pēc, ja bēglis, teiksim, atbrauc pēc gada, kas notiks ar viņu? Nezinām, tā ir liela neskaidrība. Protams, mucinieki te jau ir sasparojušies viņu, tā kā nākošu nedēļu, 2025. Liela mītiņa organizēs, tā kā jūs arī varat iet uz šo mītiņu, piedalīties 2007. Vakarā interesēties, noteikti aicinās valdību, saimnes deputātus, presi un tā tālāk. Vienkārši, lai beidzot dot skaidrību, cik būs bēgļi, kādi būs, kur viņi paliks šie bēgļi, jo mums nestāstu. Es esmu darba grupās bijis vairākus un es personīgi varu pateikt. Es varu pateikt tikai tā, ka ik pēc mēneša ieradīsies 30 bēgļi. Ik pēc mēneša 30. Tad tikai mums 30. Ik pēc mēneša, jā, šeit muciniekos. Ne, es neropažos, bet muciniekos. No jā. Ik pēc mēneša. Un apmēram 5 miljoni iedot nauda, liela nauda.
lai viņi varētu uzbūvēt, teiksim, tās bundelīšus, tad vēl divas mājas rekonstruēt, plus vēl pagaidu kontēneru tipa mājas vēl. Tā kā tur būs ļoti daudz. Cik daudz mums nestāsta? Jā, droši vien, ka viņi paši nezinu, varbūt. Viņi arī tādi paši, kā mēs esam. Bet katrā gadījumā, nu, tā ir liela problēma. Tā ir liela problēma, bet tā ir paša laikā, varbūt nevajag satraukties, jo bēgļi ir bēgļi, tie bēgļi būs tādi, kā ir. Viņi arī baidās. Arī mūsinieki iedzīvotas saka, viņi arī iebrauks svešā zemē. Dotā brīdī viņi arī baidās. Viņi paši to saka, ka viņi baidās no svešas zemes tamlīdzīgi. Kādi viņi būs, mēs nezinām. Bet, nu, ja viņš mūk no kara, tad mums jāpalīdz. Un tā es uzskatu. Jābeidz karot. Jā. Arī taisnība. Jābeidz karot. Tā ir taisnība. Jā. Nu, es nebūtu dobužiem braukusi, bet nu, kā pirmā, kad bija, tad teica, kurš pietiek. Ja? Nu, tad tagad es uzrakstīju tādu lapiņas, lai man viss skaidru un gaiši, lai jūs mani nepārtrauciet, jūs jūs nepārtrauciet, un tā. Čiram, kundz, apmantriš jūsu dati. Ir pagājis 10 dienas, un cerams, ka tagad jūs varēsiet atbildēt uz mani, interesējušiem jautājumiem, un tikai no žmonies. Cik eiro ir ieplānot uz 1 kilometru pagasta ceļa? Cik eiro ir izvietots ceļa remontam Rēn-Rozes priekškalni, jo tur ir izvestas 2 kravas šķembas un 2 reizes greiderēts? Kāpēc tagad netiek kopti pagasta ceļi greiderēti? Un kas ir atbildīgs par to, par šīm neizdarībām? Jo nauda taču ir pārskaitīta, līdz ko noslēd līgumi. Tātad, kur paliek nauda? Tālāk. Un Ziemanāk pirstu navais kalni. Un katastrofālā stāvokļi ir ceļi. Asfalti, ko jūs tur avīzē rakstījāt, ir pupu mizas. Jūs esiet pabraucis par ceļiem. Jūs esiet pabraucis. Es sagauzīju savu mašīnu pa tiem ceļam braucot. Mums bīvura pēc savu. Tā. Kas nav saprotams par ropažu kafiju? Paklānu kungs, man teikt tādas 2 lapiņas. Es kā mirstīgais visu te saprotu. Kā jūs nesaprotiet? Kā jums vēl kaut kas jāmeklē? Kā jums vēl kaut kam jādod ir kapi? Kapi bija, atkopti ir. Un tās 2 sievietes uzpirktas bija. Piedodiet, bet tās ir manas domas. Mana māte guļ Varkavā, bet neviens pat ar pirkstiņu viņai nepiedod. Kā? Neviens. Bet šeit tās sievietes bija uzpirktas. Un ja jums, tā, es tālāk nesīšu laistāt. Kā jūs? Es atvainojos, ja jūs... Varbūt jūs jautājumu, varbūt sāksim ar jūs pirmo jautājumu par ceļu, varbūt jūs kādīgi vēlreiz uzlūt. Nē, sāksim ar to ceļu, ko jūs pārkūt. Es nolasīšu, tieši tā es domāju, es nolasīšu, un tad, ja jūs pretendīs pret mās. Vienkārši speciāli uztaisīja vētru ūdens glāzi. Ja šīdien tam vajadzēja tos kapus, tad vajag skaidru runāt. Irēnu, lasies prom, tu mums vairs vēc vajag. Bet nevis tādā veidā to darīt. Kas jums nav saprotams skaidrojumu rakstā? 5. punkts, tieši pierādījums. Es jums tūlīt pierādu. Pagājušā vasarā gāja valodus, ka jātira pagastā ceļu drāmas. Bet pieteicās to darīt zemnieks arī priekšnodu. Bet Līdzes vilka to gumiju, ka atrada citu variantu. Bet šogad tās grāmatas atdara pirmi šīrētu kungā no Vānas ceļumālas. Bet pārējās pakaļu ceļumālas. Nā, lai pāli, jo tur daudz krūmu, nav izdarība. Vai tas neatbūst piektās darastas? Ja? Nu tā. Priekšsēdētājs kungs, vai jūs varētu uzticēties tādiem darbiniekiem, jo tās ir tikai pāris epizodes, ko esmu piedzīvojis. Tomēr tas ir mūsu pagasts un mūsu nauda, vai tā drīkst izsēdēt.
saimniekot. Tātad, ja es saprotu, ka nevajag problēmas risināt, bet ja kaut kas neiet kā vajag, tad no darba prom. Tātad arī baklānu un šīram tam arī jāiet no darba prom. Ceļus jūs nevariet uzturēt kārtībā. Un baklānu kungs neēdz, ka jūs to nedariet. Lūdzu, makšķeras roka uz jūras malu. Jā, arī. Un tad vēl viens jautājums. Pakasta piedrošās mašīnu. Kāpēc braukt uz mājām? Jāuztaisa pakasta centrā viens laukums. Ir daudz laukumu, tikai jautājums. Un lūdzu, lai katrs vakarā cer mašīnīti un ar savu top, top, top līdz mājām. Tā. Tā kā viss. Priecīgu svētkus, es esmu savu lekciju mūsu. Ā, jūs nevēlaties atbildes. Tas bija ierosinājums? Kā? Tie visi bija jums ierosinājumi, jūs vēlaties atbildes dzirdēt šiem jautājumiem. Neizpratu. Labi, varbūt turpināsim, es esmu piefiksējuši šos kā ierosinājumus.